Siltais laiks lieldienās atmodinājis arī kūlas dedzinātājus. Ugunsdzēsējiem un glābējiem pirmās lieldienas pagāja dzēšot 32 kūlas ugunsgrēkus. Visvairāk to dzēsts Rīgā un pie Rīgā, 13, kā arī Latgales reģionā, 10. Kopumā šogad dzēst jau 140 pērnās zāles ugunsgrēki no tiem puse aizvadītajās brīvdienās. Pagājušajā diennaktī degusi ne tikai kūla, divos gadījumos dzēsti meži, vēl 17 izsaukumi bija saistīti ar glābšanas darbiem. Glābēji aizvadītos svētkus kopumā vērtē kā visai mierīgus. Kopumā ugunsgrēkos ir izglābti divi cilvēki, viens diemžēl ir cietis, bet no plašākiem tādiem ugunsgrēkiem, kur iesaistīts liels resurss, ir bijis Dienvidkurzemes novadā, piektdien, kur degā mūra ēka 300 kvadrātmetru platībā, kur iesaistīti 22 ugunsdzēsēji glābēji un Grobiņas pašvaldības ugunsdzēsējs formējums. Bet ugunsgrēks tika sekmīgi likvidēts. Tas tāds būtiskākais, lielākais notikums pa brīvdienā, bet kopumā svētki ir aizdīti diezgan mierīgi. Vakar reģistrēti visai plaši kūlas ugunsgrēki. Viens no lielākajiem bija Rēzeknes novadā, 5 hektāru platībā.